Šovakar raidījumā smaga autoavārija uz Daugavpils šosejas Kūku pagastā. Jēkabpils slimnīcas pacienti tiek uzņemti atjaunotajās uzņemšanas nodaļas telpās. Autoavārijas dēļ otrdien uz vairākām stundām bija traucēta satiksme uz Rīga Daugavpils šosejas Jēkabpils novada Kūku pagastā. Transportlīdzekļu plūsmu regulēja valsts policijas darbinieki. Par to, ka avārija bija smaga, liecināja uz šosejas redzamais skats. Vienā brauktuves pusē atradās transportlīdzeklis, kas sadursmē cieta vissmagāk. Visapkārt mētājās sadragātās automašīnas detaļas. Netālu ceļa malā vēl viens transportlīdzeklis, kam bojāta priekšējā daļa. Šosejas malā stāvēja vēl vairāki spēkrati, kas liek secināt, negadījumā bija iesaistītas vairāk nekā divas automašīnas. To apstiprina arī valsts policijā. Negadījumā tika iesaistīti 4 transportlīdzekļi, kur, diemžēl, viens vadītājs gāja bojā, viens vadītājs cieta un nogādāts Jēkabpils reģionālajā slimnīcā. Vai varat informēt par to, kā tieši tas notika? Par pašu negadījumu es plašāk neizpaudīšos, respektīvi krimināla procesa ietvaros tiks noskaidrotas visi dalībnieki, kas kā brauca, un respektīvi arī noskaidrotas vainīgās personas. Bet bojāgājušais ir no šīs automašīnas, kas pašā vidū atradās vissmagāk cietusī mašīna? Tieši tā, jā. Tā ir Opel Mikra, kas diemžēl šī transportlīdzekļa vadītājs gāja bojā. Notikuma vietā. Vīrietis, sievieti? Tas ir vīrietis, jā. Notikuma vietā strādāja gan valsts policijas darbinieki, gan ugunsdzēsēji, bet vairāki cilvēki, kuri arī bija klāti no komentāriem, atteicās. Jūs arī neredzējāt? Kā šeit tieši? Visi ir no radinieku puses, lūdzu, liekat mierā. Paskaidrot, kā notika avārija, nebija gatavi arī pārējie klātesošie. To skaidros valsts policija uzsāktā krimināla procesa laikā. Vienlaikus likumsargi uzsver, notikušais kārtējo reizi apliecina, cik svarīgi ir autovadīšanas laikā pievērst ceļam nedalītu uzmanību un ievērot visus ceļu satiksmes noteikumus. Jēkabpils reģionālajā slimnīcā noslēgušies uzņemšanas nodaļas pārbūves pirmās kārtas būdarbi. Tādēļ šobrīd pacienti tiek uzņemti atjaunotajās nodaļas telpās. Iedzīvotājiem jāņem vērā, ka ir mainīta ieeja uzņemšanas nodaļā. Lai tajā nokļūtu, jādodas uz stacionāra 5-stāvu ēkas pagalma pusi. Tur jāsako izvietotajām norādēm. Pagalmā pie dienas stacionāra ieejas izveidots pandus, kas ved uz jaunajām uzņemšanas nodaļas telpām. Tur šobrīd tiek nogādāti pacienti, kurus atved neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests. Tāpat tur jāvēršas tiem iedzīvotājiem, kuri dodas uz uzņemšanu pēc savas iniciatīvas, neatliekamas palīdzības saņemšanai vai uz plānveida stacionēšanu. Mūsdienīgā infrastruktūra nodrošinās lielākas ērtības ne tikai pacientiem, bet arī nodaļas darbiniekiem, lai gan vēl jāpierod pie jaunajiem apstākļiem. Ir daudz plašāks tās telpas kā vecās uzņemšanas telpas, daudz brīvāk. Mēs pat šeit runājam, dzirdam atbalsi, ja, jo tās telpas ir plašas. Jāsaka, ka šī tā mazākā kārta, ja, jo mēs atrodamies tajā uzņemšanas nodaļā, kur būs plānots skatīties un novērot pacientus. Tā saucamās observācijas gultas šeit būs 10, bet uz doto mirkli mēs esam pārcēlušies ar visu uzņemšanu uz šīm jaunajām telpām, jo mums ir jāizbūvē otra puse, otra uzņemšanas daļa, tā, teiksim, tā akūtā uzņemšana, kur būs tā lielākā slodze uzņemšanai un lielākais ārstu darbs. Līdztekus pārbūvētajām telpām iegādāts arī jauns aprīkojums un mēbeles, ir jaunas gultas, monitori un viss pārējais. Atjaunotajā uzņemšanas nodaļā uzstādīts un darbu sācis arī jauns stacionārais rentgena aparāts. Nav vairs kā kādreiz pacientam, ja viņam vajadzīgs rentgens no uzņemšanas stāva. Pirmā stāva bija jātransportē uz otro stāvu. Tas bija sarežģītāk gan pašam pacientam, gan arī personālam. Un arī laika ietilpīgāk šis process bija tagad uz doto mirklī, tā ka rentgens atrodas pirmajā stāvā. Un tas ir ātrāk, ērtāk. Savukārt pats rentgens ir daudz modernāks, tas ir digitālais rentgens, līdz ar to tas nozīmē to, ka mums šīs bildes uzreiz parādās digitālā formā, un atkal tas ir ātrāk un ātrāk un ērtāk mūsu darbiniekiem, kā arī pacientiem, viņi ātrāk var saņemt savu atbildi.
Līdz tekus būvdarbiem slimnīcas stacionārā tiek atjaunota arī poliklīnikas ēka un tās apkārtne. Slimnīcas valde pauž cerību, ka jau šajā rudenī poliklīnikas apmeklētājiem būs pieejams pilnībā pārbūvēts ieejas mezgls ar jaunu uzbrauktuvi. Savukārt pārvietošanās pašā poliklīnikas ēkā jau tagad ir atvieglota, jo eksploatācijā ir pieņemts jauns lifts. Otrs vēl tiek būvēts. Jaunais lifts ir ne tikai platāks, bet arī modernāks. Informācija par stāvu, kurā šobrīd lifts atrodas, tiek nodrošināta ne tikai vizuālā, bet arī audio formā. Būvdarbi slimnīcā norit īstenojot Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzfinansētu projektu, un tos veic SIA Jēkabpils PMK. Darbi norit pakāpeniski, nepārtraucot slimnīcas un poliklīnikas pakalpojumu sniegšanu, bet klientiem jārēķinās ar dažādām izmaiņām speciālistu pieņemšanas vietās. Pasakos mūsu iedzīvotājiem par sapratni, ka remonta darbos, protams, citreiz viņiem jāmaldās, jāatrod ir pareizā palāta vai pareizais ārsts, jā, jo pamainījušies šie ārsti arī vietām. Un aicinu sekot mūsu mājaslapā, Jēkabpils slimnīcas mājaslapā. Būvdarbi Jēkabpils reģionālajā slimnīcā turpināsies vēl aptuveni gadu. Aizkrauklē policijas darbinieki aizturējuši 1961. Gadā dzimušu vīrieti, kurš tiek turēts aizdomās par kāda vīrieša sadurušanu ar nāzi. Šī gada 30. Martā vecumnieku pagastā tika atrasts 1971. Gadā dzimuša vīrieša līķis ar vardarbīgas nāves pazīmēm, divām durtām brūcēm, kreisās kājas augšstilbā. Viens no dūrieniem bija skāris artēriju un izraisījis nosiņošanu. Starp vīriešiem bija izcēlies konflikts, kura laikā arī noticis uzbrukums. Cietušais no gūtajiem ievainojumiem miris notikuma vietā. Septembrī aizturēts aizdomās turamais, kurš jau iepriekš bijis sodīts par dažādiem noziegumiem. Viņam piemērots drošības līdzeklis apcietinājums. Aizkrauklis novada Neretas pagastā. Par atļautā braukšanas ātruma pārsniegšanu tika apturēta automašīna Renault Traffic, kas atļauto 50 km/h vietā pārvietojās ar ātrumu 104 km/h. Mēģinot izvairīties no administratīvā pārkāpuma procesa sākšanas, 1975. Gadā dzimušais vīrietis policistam piedāvāja 100 eiro. Tagad pret vīrieti uzsākts ne tikai administratīvā pārkāpuma process par atļautā braukšanas ātruma pārsniegšanu, bet arī krimināla process par kukuļdošanu valsts amatpersonai. Jēkabpilī dārzu ielā kādā dzīvoklī uz plīts bija piededzis ēdiens, radot sadūmojumu. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā atgādina, ka ēdiena gatavošana prasa nepārtrauktu uzmanību. Ja ēdiena gatavošanas laikā cilvēki aiziet uz citu istabu vai atstāja mājokli, labākajā gadījumā sekas var būt piededzis katliņš un smakojošs dzīvoklis, bet sliktākajā gadījumā mājokļa iemītnieki var sāelpoties dūmus un gūt veselības traucējumus. No 20. Līdz 24. Septembrim SIA Jēkabpils ūdens veiks ūdens apgādes sistēmas chlorēšanu. Šajā laika periodā patērētājiem aicinājums uzturā lietot tikai vārītu ūdeni. Ministru kabineta noteikumi paredz, ka ūdens dezinfekcija jāveic divas reizes gadā. No 6. Līdz 18. Septembrim Jēkabpilī norisināsies dzejas dienu festivāls Randiņš ar dzeju. Sīkāka festivāla programma pieejama portālā jēkabpilslaiks.lv. No 8. Līdz 12. Septembrim no 2016. Līdz 20. Pie Sutru kultūras nama varēs klausīties audio ierakstos dažādu žanru dzeju un stāstus. 9. Septembrī 2015. Sēlies prasmju muzejas ZASā aicinos tikšanos ar pilsētvidas skicētāju Dainu Domašūti. Tiks atklāta viņas darbu izstāde Zīmē viegli, kā arī būs iespēja piedalīties mākslinieces vadītā meistarklasē. 10. Septembrī 2016.30 Rubeņu dabas parkā dzeju lasīs Sēlies dzejnieki, savukārt muzicēs Evelīna Krama, ieja ar COVID-19 certifikātu. 10. Septembrī 2018. Jēkabpils meža parkā sāksies velobraukšanas seriāls Pusstundas velobrauciens. 11. Septembrī 2010. Viesītes kultūras pilī norisināsies Sēlies kongress, ieja ar COVID-19 certifikātu.
11. un 12. septembrī garšu ceļojumā aicina mājas kafejnīcu dienas, kas norisināsies 13 saimniecībās Sēlijā. Apmeklējums obligāti iepriekš jāpiesaka. Sīkāka informācija un karti ar saimniecību atrašanās vietām pieejama portālā jēkabpilslaiks.lv. 12. septembrī 2011. Salas sporta laukumā ģimenes aicinātas uz tēva dienas pasākumu. Līdz 12. septembrim Līvānu novada centrālās bibliotēkas skvērā varēs baudīt Līvānu novada autoru dzeju austiņās audio ierakstos un rokrakstā uz plakātiem.